Re! Viss ēters ir te! Bet mūsu kolēģi Ramoni ir devusies Latvijas Nacionālajā bibliotēku, un tur šodien pēc ilgāka laika klātienē klients atsāks uzņemt bibliotēku, un tad lai Ramoni arī stāsta. Čabēs lapas, ne? Čabēs lapas, grāmatas tiks šķirstītas. Ramoni, vārds tev! Labrīt! Vēlreiz paldies! Jā, bibliotēkai tiešām šodien svētki. Apmeklētājiem būs pieejami visi stāvi, lasītavas, kā arī vairākas izstādes. Un par to, kā tad bibliotēka darbosies un kas būs jāņem vērā apmeklētājiem pirms nākot uz bibliotēku, šorīt jautāsim Latvijas Nacionālās bibliotēkas pārstāvim Augustam Zilbertam. Labrīt! Labrīt! Jums šodien tāds, nu, es jau atkārtošos teikdam, ka patiesībā tāda svētku diena, jo ilgu laiku bibliotēka nedarbojās un apmeklētājus neuzņēma klātienē. Kā tad šobrīd atsāksies darbs un kā notiks apmeklētāju uzņemšana? Jā, ir tāds patīkams satraukums, jo vairāk nekā pusgara bibliotēka ir sniegusi savus pakalpojumus tikai digitāli, un mēs arī savus lasītājus esam redzējuši tikai divās dimensijās, jā, bet tagad no šīs dienas pulksten 12. Mēs ik vienu gaidam atkal pie sevis ciemos. Un, protams, ka būs jāņem vērā vairāk nosacījumi, bet es domāju, tie grūtības nesagādās, piemēram, ja parasti normālos apstākļos ap 1000 cilvēku var vienlaicīgi darboties bibliotēkā, tad tagad šis skaits ir tikai 135, un ir atsevišķas lasītāju telpas, uz kurām ir jāpierakstās, bet tās ir tādas vairāk speciālo krājumu telpas ar specifisku krājumu profilu. Tomēr tam vidējiem apmeklētājiem, ko mēs ļoti gaidām ciemos, tam tad jāievēro tas, ka ir jāvelk sejas maska ierodoties bibliotēkā, jāievēro 2 metri distances no citiem cilvēkiem, protams, arī tajās vietās, kur tas ir iespējams, un ja ir tāda vēlme, tad mēs aicinām arī dezinficēt rokas. Bet, piemēram, fakts, vai lasītājs ir vai nav vakcinēts, noteikti nav izšķirošs bibliotēkas apmeklējumam, mēs tiešām gaidām ciemos ikvienu. Un te arī var atzīmēt, ka no 350 cilvēku lielā kolektīva jau aptuveni 80% darbinieki ir saņēmuši abas vakcīnas, tā kā arī no šādas puses tas apmeklējums ir gana drošs. Jā, un apmeklētāji tiks aicināti arī pamazām uz izstādēm un citiem notikumiem, kas norisināsies klātienē bibliotēkā. Kas šobrīd ir aktuālākais un kādas izstādes ir apskatāmas un kas varbūt arī turpmākajām dienām ir paredzēts? Jā, nu mēs gaidām arī uz pasākumiem, un pasākumu programma paliks arvien lielāka. Protams, ka piedāvājumā ir tas jau pamata ekspozīcijas, kā grāmata Latvijā, vai arī ekspozīcija par Boris Bērziņu, vai Amora pasts, kur mūsu periodikas izdevuma. Bet, jo sevišķi, mēs no šodienas aicinām uz divām jaunām izstādēm. Viena ir veltīta diplomātei Ainai Nagobats Abolē. Izstāde gadsimta latvieti par latviešu diplomātas izcilo karjeru, un otra izstāde ir Beethovens Orbītas, kas ir faktiski tika gatavot uz pagājušā gada nogali, jo pagājušā gada bija Beethovena gads, Beethovena 250. Jubileja, bet tikai šodien mēs varam uzņemt lasītājus šajā izstādē klātienē, un tas ir aizraujošs stāsts par Beethovena saikni ar Latviju, kas ir balstīts Mūzikas akadēmijas profesors Lolits Furmans pētījumā. Tas parāda dažādus dokumentus, arī Beethovena vēstules oriģināli, jo Beethovenam, kā izrādās, bija draugs Latvijā, tas tāls mācītājs Karls Amenda. Un arī dažādi stāsti par Beethovena mūziku un tās nozīmi Latvijā. Un jā, gaidīsim uz šo izstādi, un pulksten 4 šodien bibliotēkas e-resursos var arī pieslēties un skatīties šīs atklāšanas tiešraidi. Jā, vēl noslēgumā atgādināsim tad par drošību obligāti jāvelk sejas maski, jāievēro 2 metru distance. Un kas vēl tad tāds būtiskākās lietas, ka cilvēkiem pirms tam varbūt arī jāpaskatās un tā ir papildus informācija, un kur atrodam šī informācija? Jā, būtu vērts ieskatīties bibliotēkas sociālajā mediju vietnēs vai arī mājaslapā LNB.lv, tur ir redzamā vietā uzskaitīts, kuras lasītājs šobrīd ir pieejams ar iepriekšēju pierakstu, kurām lasītājām tas nav vajadzīgs. Arī darba laiks ir minēts. Varu atzīmēt to, ka šobrīd gan kafejnīcas un restorāns nav pieejami. Tas nozīmē, ka vajadzētu par brokastu vai par pusdienu iespējām apdomāt mazliet saulēcīgi. Bet
citādi mēs gaidām lasītājus pēc vasaras darba laika līdz 31. augustam. Un pirmdienās gan lasītājs ir slēgts, bet var apskatīt tad, turista režīmā bibliotēku, apstīt izstādes stāvus un arī uzbraukt 11. 12. Stāvā paskatīties Rīgas panorāmu. Skaisti. Paldies jums. Liels paldies, ka padalījāties. Paldies. Un vēlreiz sveicieni ar to, ka bibliotēka šodien atsāk darbu.